Valdības lēmums, ka Latvijas vēstures skolās pakāpeniski jāievieš, ka atsevišķi mācību priekšmets pārsteidz daudz. Arī skolotājs, kuri savulaik ar saviem audzēkņiem šādu sistēmu izmēģināja. Protams, mācīt mēs varam visādi, viņi saka, taču tā būs lieki iztērēta nauda. Stāsta Karīna Rubene. Jūrmalas valsts ģimnāzija ir viena no 40 skolām, kas jau 2006. Gadā aprobācijas kārtā Latvijas vēsturi ieviesa kā atsevišķu mācību priekšmetu. Eksperiments kopumā ilga 3 gadus, un skolotājs Gunārs Bulls saviem audzēkņiem vispirms pusotru gadu pasniedza Latvijas, un pēc tam tikpat ilgi pasaules vēsturi. Šodien viņš, stāvot klases priekšā, atkal māca vienkārši vēsturi, un par valdības lēmumu ir ļoti pārsteigts, jo rezultāti 2009. Gada pavasarī pierādīja, ka aprobācijā iesaistīto skolēnu zināšanas ir tieši tādas pašas, kā viņu vienaudžiem, kuri mācījušies pēc vecās sistēmas. Ja jau rezultāti ir vienādi, ja viņi nav labāki, teiksim tā, tad jāreiknās ar līdzekļiem, jo pirmkārt būs vajadzīgs jauns mācību grāmatas Latvijas vēsturē, otrkārt vajadzēs sagatavot skolotājs, jo mēs arī, kad bijām aprobācijā, mēs tomēr apmeklējām kursus, Jā, tā tad braucām semināriem, tas viss prasīja papildus līdzekļus. Par esošajām mācību grāmatām jāskatās tā, ka tās ir pielāgojamas un izmantojamas. Šeit jau mēs konkrēti varam runāt ar skolotājiem, kurā posmā, kurā brīdī, kur grāmata ir izmantojama. Bet mēs uzrunāsim arī izdevējus, lai būtu tieši šai mācību programma atbilstošas grāmatas. Turklāt pati mācīšana ir krietni apgrūtināta, jo tā kā procesi ir cieši saistīti, tad Latvijas vēstures stundās tik un tā nākas runāt arī par pasauli un otrādi. Mācot par Latvijas neatkarības atgūšanu, nevar šo tēmu izprast, ja neaplūkot tos procesus, kur izcinājās tajā laikā Padomju Savienībā vai pasaulē, starpvalstu attiecībās. Jo būtu naivi iedomāties, ka mēs tajā laikā savu mazajām dūrītēm izcīnījām neatkarību. Jā, tas viss notika mijiedarbība. Par spīti visiem šiem secinājumiem un faktam, ka pēc aprobācijas skolas atgriezās pie vecās kārtības, ministru kabinets vakar pieņēma lēmumu, ka jau sākot ar nākamo mācību gadu, Latvijas vēsture tomēr būs jāievieš kā atsevišķas priekšmets. Ir viedoklis, ka... Mācot atsevišķi tieši Latvijas vēsturi, šī motivācija mācīties konkrēto priekšmetu ir augstāka. Tad tas patriotisks moments, tas Latvijas piederības moments ir tas, kas virzīja vairāk vai mazāk arī šo domu par mācību priekšmetu sadalīšanu. Šobrīd programmās Latvijas vēsturē veltīta aptuveni trešā daļa stundu. Skolotājs Bulls uzskata, tas ir pietiekami, un apgalvojums, ka jauniešiem šo būtisko priekšmetu māca nepietiekoši, sauc par mītu. Tas ir politisks lēmums, manuprāt, un varbūt kādi noteikti politiskie spēki vai politiķi cenšas līdz ar to pacelt savu reitingu. Kā jūs teicu, es tam visam jēgu neredzu. Vakar valdība pieņēma lēmumu arī par to, ka jau no nākamā rudens visiem pirmklasniekiem būs jāsāk apgūt svešvalodas. To gan pedagogi pieņēmuši bez būtiskām iebildēm lielā vienprātībā. Karīna Rubene, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.